kādu šeins, lai tiek ārā. O, paga, atmuguriski nevar uzbraukt šeins. Mošu pasaukt Mary Wetherland uz savā. Nē. O? O! Stiekam, galvenais neuzspiest, e. O! Upaļā! Ko tālāk? Es negribu ieldot ūderi. Un braut uz stangas. Tas ir nevars, reāli. Kāpēc? Vajadzēja otrā. Nē, tev vajadzēja vienkārši. Tur bija spiegāši stangu maliņā, tu būtu pārkļats pāri. Viss. Nē, viņš paņem uzdurās uz šitās. O, jā, līdz vēl, tu tīši ūdeni. Viss vienkārši. Es zināju, ka tā ir slikti, nē, bet es gribēju mēģināt. O, no charge, es. Majase, jā. Visi mā. Man nekad nav patikusi. How many fucking times I had to suffer the anger and pain because of this shit. Tieši tā. Filipam kaķis pa logu izkrit. Ko? Zin, kur viņš viņu atrada? Nu? Zem mašīnas. Vai viņš te dzīs? Jā. Kurā stāvā? Kurā stāvā dzīvo Filips? Otrajā. Ah. Grič. Viņš atsūtīs nepu. Šitās kaķis pa logu izkrit. Skaties, kur viņš viņu atrada. Parādz zem mašīnas. Mazais pidar, bļa. Ko mēs tagad vedam? Man jāgrib 3 minūtes līdz tam pašam. Vedam chemicals. Kur bija mana mašīna? Well, it seems like there was a helicopter carrying what we're after, but it went down. And the charter company that owns the chopper may or may not be run by the Mexican mob. It's worth a shot though. Find the wreckage, get the cargo, and hey, hope for the rest. Hey girl, thank you for the call. Wait, what's going on? No. No. Cop it, Eksha. Where is that? Nē? Nē. Uz taisu babu. Man nekur tavs babi. Jūsu pietura. Lūks par tālu. O, es atradu vienu kreitu. Pagaidiet, un pārģiet. O, puiki, te lido heli sliktie. I think I just fucked up. Privet. Man trīs zvaigznes. Davai. Ko? Man trīs zvaigznes. Tu piehāvi to armīnieku. Netīšām. Netīšām. Viņš man priekšā savas un otriekšā lidmašīna. Ej melā. Kops man bija tās hard landings. Kur jūs likāt manu personal vehicle? Ja tā godīgi. Tas ir nekur nepaņēmums. Nē, es tikai vispār. Kāpēc viņš ir? Kāpēc man jāzara Max Mutual, lai viņu dabū? Es nezinu. Paprašu to viņu. Jot. Ko? Tas ir neko tādu. Neko tādu tagad, jā? Yes. A kā lai es paceļušas tagad? Tas korki uztaisīt. Paceļušas? Jā. O, kāds tik tālu šitie te ir? Kā? Kā man vispār stundi prūm? Man ir paceļušas.
Viņi just maiks. Kas ienīst? Viņi ir gabaliņi. Što man kūtīt? Ko tu sto man lipuši? Nu zini, šitā lipušīna maksā neku vairāk, kā tā pārējā. Es man tikko aizripoju, ka mans personal vehicle. Tur man šķiet neīt. Ieldo Forza nekūtā. Domāju, 3